Tavas pērtība paziņojas, kādu komandu vadīs nākotnē Latvijā. Tā būs komanda, kas savas mājas spēles aizvadīs laukumā, kas atradīsies uz preses nama jumta. Runājam par Latvijas futbolu, Arkadijs Birjaks un Edmunds Novickis par un ap. Daudz kas notiek. Kārta izrādījās pārāk emocionāla, lai mēs klusētu. Jā, grūti sagrabot divās dienās visu to, visus notikumus, bet sākam varbūt ar kaut ko pavisam mierīgu. Nerunāsim uzreiz tikai par tām spēlēm, kas notika. Neliels erudīcijas konkurss ar kādiem. Būs divi jautājumi. Nu, pirmais jautājums būs tāds, uz kuru atbilde būtu jāzina katram Latvijas iedzīvotājam, es tā uzskatu. Un tad uzreiz saku priekšā, ka pirmā jautājuma atbilde palīdzēs ar kādiem tev atbildēt uz otro jautājumu, kurš jau nedaudz sarežģītāks. Pirmais jautājums, man pat kauns to uzdot, bet nu, tomēr es viņu uzdošu, kura komanda šobrīd atrodas virslīgā pirmajā vietā. Pirmajā vietā negaidīt FK Liepāja, un te man būtu jādomā, kad pēdējā reizē tas ir bijis. Es O nezinu. jā, o Es jā. nezinu, vai tā ir Varbūt pirmā. pagājušajā gadā, kad viņi 4-1 metu uzvarēja, arī pēc pirmās kārtas varbūt bija pirmie, ne? Nu, Nevarēja tā būt, bet nu, tomēr. tas īsti neskaitās, tas Jā, neskaitās. tur Riga uzvarēja arī 3-0 pirmajā kārtā. Tur bija dalīta pirmā vieta. Nu jā, tas tā neskaitās. Nu labi, pirmā vieta Liepāja, perfekta bilance, trijās spēlēs, trīs uzvaras. Un otrais jautājums ir, kura komanda Baltkrievijas čempionātā starp 16 komandām ir vienīgā, kura pēc divām spēlēm ir bez punktiem, abās spēlēs piedzīvojusi zaudējumu un atrodas pēdējā vietā? Pareizi sakot, pat nevis kura komanda, bet kurš treneris šo komandu vada? Nu tā jau ir priekšā teikšana. Jā, diemžēl, jā. Es zinu, ka Dmitrijs Mološ ir atgriezies Baltkrievijā, vadot par Pedro Žodinu. Es īstenībā pārsteidzu, jo Žodino ir nu, tāda top 5, top 6 Baltkrievijas komanda pēc budžeta, ja nekas nav pēkšņi mainījies. Nu, īstenībā Baltkrievijā daudz kas var pēkšņi mainīties, īpaši pēdējos mēnešos. Varbūt, jā. Bet nu, droši vien, ka es arī pareizi atbildēju uz tavu otro jautājumu. Jā. Nu, es domāju, būtu grūti nosaukt vēl kādu treneri, kurš strādā Baltkrievijā. Jā, tieši tā, Mološ un Torpedo Belas. Laikam, Torpedo Belas skaitās, vai Žodino, jā, tā Žodino pilsēta. Bet jā, šī komanda nesekmīgi iesākusi čempionātu un Mološam jau nākas pirmos attaisnojumus meklēt. Un viens teikums ir, ka viņš saka, nada razbiraться, v čom problēma. Ir jātiek skaidrībā, kur ir problēma. Nu tā, labi, iesākumā iesaldējāmies, varam turpināt par virslīgu un aizvadītajiem mačiem. Piektdiena un Riga FC SK Supernova Salaspils 2-0. Gaidījām droši vien kaut ko citu. Vēl vispār jāuzsver, ka šī ir kārta unikāla bijusi. Nevienā no spēlēm nav gūti vairāk par diviem vārtiem. 2020. gadā pandēmijas sezonā nebija nereizi šādas kārtas. Vienmēr bija vismaz viena spēle, kurā tika gūti vismaz trīs vārti. Šoreiz summā septiņi vārti. Un viena no rezultatīvākajām šīs kārtas spēlēm ir Riga pret Supernovu. Pirmajā puslaikā Riga gūst divus, otrajā puslaikā Supernova gūst divus arī, tos neieskaita. Riga uzvar 2-0. Jā, es prognozēju, es liku 4-0 Riga labā un man tikai labākie vārdi un komplimenti Supernova izrādītie pretestībai sniegumam. Jā, es teicu par pirmo spēli, kad Supernova zaudēja Liepājā ar 1-3, ka nu, es biju skeptisks par šo komandu. Man šķita, ka šī ir atsišanās komanda un ka viņam būs grūti par vadošajām vienībām. Un es viņus, nu, var teikt, ka kritizēju un teicu, ka nu, tas jau uz cīņas par rēķina. Viņi tur pat Liepāju paspirinājās, paturējās. Bet pret Rīgā, īstenībā, otrā spēle bija labāka nekā pirmā, un trešā spēle ir vēl labāka nekā iepriekšējās divas. Un, manuprāt, šī bija labākā Supernova spēle. Ne jau tas, ka viņi zaudēja tikai 0-2, jo muļķīgi priecāties par zaudējumu, bet tiešām tas pretspēle, tā pretspēle bija. Pretspēle bija, un es to nebiju gaidījis. Pēc pirms sezonas prognozēs pirmā vieta Rīga, 10. vieta Supernova, bet Supernova radīja pretspēle, veidoja momentus, sita pa vārtiem. Divreiz nogādāja bumbu Riga vārtos, kur netika ieskaitīti vārti, bet jā, bija laba intriga līdz pašām beigām, un Supernova to mums sagādāja. Galvenais jautājums, kas, protams, ir līdzjutējiem pēc šādas spēles, vai ar Riga kaut kas nav kārtībā, vai Supernova pēkšņi ir tik laba. Un te daudz, protams, konteksti. Izlošu pārtraukums. Riga sastāv rotācija, pēc izmaiņas. Salīdzinot ar maču pret Liepāju, daži atpūtināti, daži traumēti. Mikls Soislo, piemēram, nespēlē, nespēlē Antonijs Černomordijs, kurus uzreiz pirmos gribas saukt. Šajā kontekstā Černomordijs un Soisolo arī izmaiņas flangos, Marčinko beidzot devušies spēlēt, Jurkovskis, nu, droši vien gribās ticēt, ka pamatsastāvs spēlētājs, bet arī tika. Bet
bija labi, ļoti jaudīgi nogriežti mači garumā Riga FC, kur arī Supernovai godīgi paveicās, kad Filipa uz stāri neiesita nereizi, lai gan vajadzēja viņam iesist otrajā pustaikā. Un arī to Torstens Finks pats spēles uzsvēra, ka tie trešie, ceturtie vārti kaut kur bija pazuduši, palikuši, varbūt atradīsies otrdien, kad Riga spēlēs nākamo maču. Bet par uzslavām Supernovai, nu, man kaut kā gribas domāt, ka daļai tas ir pateicoties tam, ka mačā pret Audu bija 0-0, nevis 0-1, proti, ka tā pārliecība, tā virslīgas pārliecība tiem čaļiem, kuriem tā ir pirmā sezona, ir iegūta. Nu, es vēl pārliektu uz Audas trenera Stipiča preses konferenci, kur viņš slavēja virslīgas līmeni un ko viņš izcēla. Viņš izcēla to, ka visas komandas ir ļoti labi organizētas un arī mūsu PPK čatā arī Juriži Gaja uz to pašu pateica, ka tās apakšējās komandas, jā, ir talanti, ir labi spēlētāji. Bieži vien top komandām nevajadzīgie futbolisti mēģina restartēt savas karjeras šajās apakšgala komandās un galu galā tās vienības tiešām ir labas. Bet tas vārds organizācija laikam ir īstajā vietā un, piemēram, Supernova spēlēt pret Rīgu, viņi saprot, ka nu, neapspēlēs viņu uz meistarības rēķina, ka tur jāņem ar disciplīnu, ar organizētību. Un šī organizācija ir ļoti laba visu 90 minūšu laikā, kas ir ļoti būtiski. Un tas, ka Supernova ātri salīdzinoši ielēš divus vārds. Un, nu, ne jau Riga tikai turēja rezultātu, tāpat vēlējās tas pats Filipovs uzlabot savu statistiku, kur pagaidām uzbrucēja negūst vārdu. Nu, gribēja viņi iesest vēl vārds. Galu galā tas, ko arī saka, ka rotācija 5 no 10 laukuma spēlētājiem tika nomainīta pēc spēles pat Liepāju. Un tur ir iekšējā konkurence. Visi gripa būt izvēle numur 1 Finka acīs. Nu, nespēja viņi vairs iesest vārds pret Supernova. Varbūt veiksme, varbūt neveiksme, bet katrā ziņā arī Supernovai bija momenti, līdz ar ko. Varam tikai secināt, ka ne tikai organizācija ir arī pretspēle, ir arī kvalitātes, ir, ka ir kaut kādi savi trumpīši, ko izmanto Supernova, Skerols visu laiku tur sasprindzinājumā pretinieku aizsardzību, bet ir arī futbolisti, kuri prot nogādāt bumbu līdz šim uzbrucēm. Ugars un Skerols aizdīja izcilu maču, grūti, jā, bet dīvaini arī teikt to par uzbrucēju, kurš vārds negava, bet tomēr raisīto aktivitāti, raisīto spiedienu un vispār nenovērtēts treneris Andrejs Lapsa. Treneris, kuram brīžiem pēcspēles preses konferences ļoti grūti sakombinēt domu. Arī, cik es esmu novērojis, Andrejam Lapsam ir visgarākās pirmspēles sapulces. Jo, piemēram, kad es taisu intervijas ar Supernovas spēlētājiem pirms maču, man bieži vien ilgi ir jāgaida, kad tie atnāks un kad varēs, jo tā pirmspēles sapulce notiek, vēl turpinās. Bet labs, nu, svarīgākais, ka savu domu pasniedz, savu futbolu, savu ideju pasniedz, ir tā realitātes sajūta, cik arī ar klubā iesaistītiem cilvēkiem sanāk parunāt, ka viņi apzinās, ka viņi te ir atnākuši, daudziem nav pieredzes un ir jātur čāļi arī savā morālajā stāvoklī, lai viņi neaizpelt, lai arī nesadomājas, ka rekur 0-0 pret Audu, pret favorīti, nu tik iestaga tālāk arī, tik pat vai arī pēc pirmās spēles pret Liepāju. Bet, nu, jā, tas tāds novērojums, kas vēl nāk uzreiz par Supernovu. Bet, nu, joprojām jāpaliek pie tā, ka būs mačs, kad plīsīs tur daudz kas. Kā tas būs? Pirmajā aplī es teikšu, ka jā, bet kā? Jā, nu, mēs slavējam Supernovu. Starp citu vēl tāds rādītājs, kurš man ļoti patīk, ir statistika, ko redzēt ar Instatā savā laukuma pusē zaudētās bumbas. Tad Riga 13 reizes zaudēja bumbu savā laukuma pusē pret Supernovu, kas nav nemaz tik maz. Supernova pati zaudēja 19 reizes bumbu savā laukuma pusē, tā ka nav tik liela atšķirība. Tai pašā laikā, nezinu, kā tas vispār iet kopā, bet tas iet kopā. Rīgā aizsardzības spēlētāji nu, diezgan brīvi varēja kontrolēt bumbu, un Supernova tas aizsardzības bloks bija diezgan zemu izvietots, un par to liecina vēl cita statistika, proti piespēļu statistika, trīs aizsardzības spēlētāju rindās. Veselīs Nata 110 piespēles izdarīja ar 96% precizitāti, Baba Musā 108 piespēles ar 95% precizitāti, un Antons Korakins 104 piespēles ar 98% precizitāti. Tā kā fantastiski skaitļi, bet nu skaidrs, ka tas ir tāda zema atkal presinga iespēdā arī Robertam Ozolam 35 piespēles, 94% precizitāti. Supernova gaidīja savā laukuma pusē, bet nosim redzot tās bumbas tomēr ir palaikam prāt atņemt ar tādiem viņveidīgiem spiedieniem, varbūt kaut kur tuvāk centra līnijai, bet nu, tā pretestība bija diezgan laba, vēlreiz to varam uzsvērt. Un vēl pēdējais pateikšu par šo maču, tad jau, es nezinu, ar kādiem vai tev, kaut kas sakām sajiem tālāk, bet par Juriju Vakulko. Viņš, manuprāt, bija labākais maču spēlētājs. Visas darbības, gandrīz visas darbības bija precīzas,
labi, tur arī rezultīvā piespēle, bet nu, tas, kā viņš spēlē, ja visur atradās laukumu visos punktos, atņēma bumbas, ļoti produktīvs sasniegums, manuprāt, un tiešām arī skatoties šo spēli ierakstā, novērtēju šī Ukrainas futbolista kvalitāti. Vai Kulko beidzot dabūja spēlēt pozīcijā, kurā viņš bija pieredzis spēlēt pirms ierasties Rīga FC, proti flangā, nevis kā centra pussargs, vēl pie statistikas svarīga lieta noteikti tiem, kas seko. Tikai 17 noteikumu pārkāpumus Supernovai un tikai viens noteikumu pārkāpumus Ričardam Rullim. Tiesa, Rullis spēlē šoreiz citā pozīcijā, nevis kā malējais pussargs, uzbrukošais, bet kā centra pussargs, jo Rikards Ozoliņš izkrita Supernovai arī šādu faktu turam prātā. Debitēja Jaņas Kredeļa Mazdēls, Edgarša Kūrovs, arī šāds fakts par maču starp Rīga un Supernovai. Dodamies tālāk uz otro spēli, arī tajā pašā dienā, piekdiena, divas spēles notika. Otrā spēle bija tā, kurā mēs ar tevi Arkādi arī bijām klātienē, tu komentēji es salu tribīnēs LNK sporta parkā. Futbola klubs Spartaks, kurš pavasara spēles aizveda šajā māja vietā, uzņēma futbola klubu Liepāja. Tā sagadījās, ka sēdēja netālu no Edgara Gauroča, kā līdzuteis viņš, cik saprotu, drīkst būt mačos, nedrīkst būt kā oficiālā persona pagaidām, vismaz, kamēr notiek visi apelācijas, visi pārējie procesi. Un arī nejauši sanāca noklausīties, ka Gauročs veltīja labākos vārdus šīs arēnas, var teikt, nu, saimniekam, īpašniekam Arcimam Milovam par to, cik labi viss ir LNK sporta parkā. Pašam arī pirmo reizi izdevās ierasties šajā futbola arēnā. Nu, ja runājam tieši par nevis dabīgā, bet mākslīgā seguma laukuma, man tomēr bija apgrūtināti vērot, jo tur tās tribīnītes pavisam zemes, zemākas, manuprāt, nekā Ķeizermežā, kur vismaz nedaudz to esi nu, no augšas skaties, tad tur, var teikt, tādā vienā līmenī ar laukumu, bet nekas kopumā tāda patīkama futbola atmosfēra, laukums ir pilsētas maliņā pie upes, man patika, un spēle arī nelika vilties, jo, kā jau teicu, arī LV futbols uzfilmētajā video, ka tikās pastrīte, kurai 0 punkti pret līderi, kurai tagad 9 punkti, tā kā pret poli, bet tā spēle absolūti to neliecināja, un arī XG rāda, ka Spartakam bija jāgūst vieni vārti šajā spēlē, 1-2 būtu bijis godīgākais variants, bet nu, varēja būt arī 1-1 pēc spēles gaitas pavisam mierīgi. Jā, Pševislavs Lagožlijs atkal ir izdomājis, ko darīt ar tiem futbolistiem, kuri ir viņa rīcībā bez Mārša Oša, arī bez Dāvja Oša vārdsargu faktors šajā mačā nospēlē par labu Liepājai. Liepājs vārdsargs, Liepājs audzēktis Dāvis Viljams Vaisbuks. Otrie ielaistie vārti, arī pirmie ielaistie vārti, daļai varētu būt uz vārdsarga sirdsapziņas, neesmu speciālists, bet nu, atkārtojumus skatoties šeit, ka varēja arī tās rokas kaut kā izstiept, lai bumbu atsista, bet arī, saku, varbūt es arī diezgan kļūdos kopumā par to spēli, jā, statistika, ka pirmā par desmito, ka joprojām vienai komandai nav punktu un otrai komandai tagad ir visi Liepājai, bet tas atkal parāda arī to kopējo faktūru, ko uzsvērām, par ko bažījāmies īstenībā ar tevi pirms trešās kārtas. Šī kārta parādīs to, cik šajā sezonā būs daudz garlaicīgu spēļu. Ja visas piecas favorītas uzvarēs spēles un nebūs daudz tādu maču, kur ir cīņa līdz galam, līdz pēdējai minūtei, nu tad mēs varam jau diezgan agri izdarīt secinājumus, ka laikam šādu maču arī turpinājumā būs ļoti daudz. Bet, ja būs pārsteigumi, ja apakšējs, mūsu iedomātais apakšējs piecinieks spēs vismaz divās spēlēs atņemt punktus, vienu uzvaru, viens neizšķirts, un patlikušajās trijās spēlēs vismaz divās pacīnīties un zaudēt tikai ar vienu vārtu starpību, nu tad savukārt mēs varam berzēt rokas, un tur būs ļoti interesanti. Un kas attiecās par Spartaka spēli, vispār tad es teikšu, ka ļoti milzīgs solis tika spērts uz priekšu tieši aizsardzības darbībās. Jā, protams, ka Graudam bija sarežģīti par Balakoviču savā flangā, bet tad aizsardzībā viņš diezgan labi tika galā. Man drīzāk nepatika, kā viņš ar bumbu izrīkojās vienmēr atpakaļ. Bet aizsardzības līnija, nu par Facebooku arī grūti komentēt, bet par aizsardzības līniju, manuprāt, Klavs Kramens, lieliska spēle, Raivis Skrebels, lieliska spēle. Vladislavs Soloveičiks, neskatoties uz savu netik lielu augumu, centra aizsarga pozīcija arī pāris tādas smugas diagonālas izpildīja, tāpat arī balsta zonā Meļņiks, nu, pēc Valmieras spēles, kur bija 4 vārti, bet varēja būt 8 vārti, ja Valmiera vairāk gribētu un precīzāk realizētu. Tad šajā spēlē patiešām šajā ziņā liels plusiņš, liels solis uz priekšu, varbūt darbībās ar bumbuņu. Man jau vienmēr asociējas ar Spartaks ar tādu talentu, ar neordinārām darbībām. Atceramies arī sezonu, kad Jurmalas Spartaks katrā spēlē guva vismaz vienus vārtus,
Šajā spēlē arī, tomēr, manuprāt, Liepāja deva iespējas, deva brīvās zonas, pieļāva kļūdas aizsardzībām, un Spartakam tās uzbrukumu izskaņas, tādas samocītas, nepareizi lēmumi, neprecīzs izpildījums, tās drusku radīja vilšanos. Leonels Van Bar būtu ļoti noderīgs šajos apstākļos, bet vēlreiz saku, ka pēc otrās kārtas spēles Valmierā šī spēle bija solis uz priekšu. Jā, jā, par gūtajiem vārtiem pat Kirils Saševskis pēc mača ļoti lepojās, ka Liepāja kļuva par pirmo komandu šo sezonu, kas neielaida pret Jūrmalas Spartaku, lai gan tikai trīs spēles pagāja. Un tiesa bija ļoti daudz komandu starp sezonā, kuras neielaida vārtus pret Jūrmalas Spartaku, tai skaitā FS Jelgava, piemēram, no nākotnes līgas. Et, tas arī starp sezona, sezona ir saprotams plāns, schēma, pie kuras pieturās komanda. Daniels Grauds arī mača gaitā, es pateikšu progresē, viņš beigās pat pāris reizes iegāja un pat pieskarās bumbai pretnieku soda laukumā. Tas arī ir tas statistikas fakts, statistikas radīts. Es pat es domāju, instat atzīmē to pieskārienie pretnieku soda laukumā. Jo Anglijā, nē, Anglijā opta ļoti to uzsver. Cik vidēji futbolists pieskarās bumbai pretnieku soda laukumā. Tas ir diezgan būtisks faktors, ja tas arī daudz ko pastāst par uzbraukošām darbībām un par to, ko ļauj pretnieku aizsardzībā. Liepājnieki šatpat soda laukumā pie bumbas skarās arī, lai gan vārti viena no diviem gūti no distances, bet Kigura, Karašauska, Belakoviča, arī Dodo aktivitāte. Un joprojām jādomā, vai Dodo varbūt šobrīd tiešām būtu labāk būt flangā, nevis smailē, vai tomēr tiešām viņam tā smailas uzbrucēja pozīcija tuvāk, jo rezultatīvitātes nav. Pagaidām brazīlietam, no kura mēs divus gadus jau gaidām to, ko viņš rādīja 2020. Gadā. Nu, jāsaka, ka viņam arī vecums tomēr pamazām pieaug. Bet Dodo ir futbolists, kurš nāk laukuma dziļumā divciņās iesaistīties ļoti daudz. Tā kā tas ir tāds, es teiktu, netipisks arī centra uzbrucējs, kurš ļoti daudz melnā darba dara. Citi vienkārši gaida savu iespēju, citi varbūt vilina ārā tos centra aizsargus. Bet Dodo ir futbolists, kurš regulāri iesaistās cīņā ar pretinieku pussargiem, nonāk dažādos laukuma punktos. Tas arī ir jānovērtē. Par Spartaku vēl mazā remarka, es izcēlu visu aizsardzības līniju un tā tālāk arī Oļegs Laizāns pirmo reizi ilgā laika posmā redzēja, ka viņš tik daudz skrietu, palīdzētu presingā, dotos izrāvienos. Bija epizodes, kad viņš nokļuva uzbrukuma smailē viens pats, kad Artūrs Ostapenko nāca dziļāk laukumā. Tā kā šo faktu atzīmēšu. Un savukārt par Liepāju, tomēr līderi jāpievērš lielu uzmanību arī viņiem 9 punktu 3 spēlēs. Aizvien vairāk, manuprāt, par tādu līderi laukumā, es nezinu, par ģērbtuvēm un pārējām lietām kļūst Pedrosu. Vēl viena ļoti kvalitatīva spēle. Jā, brīžam gadās arī viņam kļūdas, bet nu, viņš ļoti pašaizlietīgi spēlē, lien visās dueļos. Atkal es vienkārši iedalu spēlētājs, kuri vienkārši aizsardzībā tur savu pozīciju, tur savu sedzamo un otra kategorija, kur iet virsū, kuri mēģina izgrābt bumbu ārā. Nu, tad Pedrosu ir otrais variants, viņš lien virsū nepārtraukti, visu laiku dzinējs viņam strādā. Un tāds uz komandas intereses spēlē arī patīk parunāt ar tiesnesi, ar pretinieku spēlē. Tam ir tāds diezgan rībīgs futbolists. Viņa kvalitātes ir jānovērtē. Vispār man Pedrozo gribētos pat kaut kādā brīdī paskatīties, kā viņš spēlē, ka wingback, pusaizsargs, proti sistēmā ar trim centra aizsargiem liepēties. Tiesa šajā centra aizsarga pozīcijā ir deficīts ar trīs aizsargi. Viečstavs ir Sājevs, beidzot arī nospēlēja, Simič bija apslimis uz vienu spēlu ārā, ir Sājevs, spēlēja pārī ar Martu. Martam gadījās dažas epizodes, kur gluži viņš saturēja un savaldīja pozīciju. Paši pirmajā puslaikā, kad moments bija Asamoa, Marta vēl paklupa, bet beigās kaut kā tomēr Liepājniekiem izdevās nobloķēt. Vēl arī atzīmēsim, ka Kiškārtiņš spēlēja pamats sastāvā, ja kāds ja kādam izskatīts no atmiņas tās spēles protokols un tas, kas notika, jo Roberts Savaļnieks tika atpūtināts vēl viena šīs kartas tendence. Vispār futbolisti, kuri Latvijas izlases sastāvā spēlēja daudz, tie pārsvarā, bet ne visi tika atpūtināti. Vai vispār nespēlēja, vai pat nebija pieteikumā, kā tas bija arī Savaļnieka gadījumā. Tāpēc izlašu pārtraukumu un virslīga būs jāsadzīvo šogad mazāk nekā varbūt ierasts, jo nebūs novembra pauze, jo mēs jau finišēsim līdz novembrim, un arī būs tikai viena pauze divu vietā rudenī, cik es saprotu, bet nu, toties būs diezgan garš jūnijs. Tas tā jau ejot uz priekšu diezgan tālu.
Jā, bet Liepāja vēl ņemot vērā, ka tiešām nespēlēja Savaļnieks Simičs, tur Keitā pirmo reizi bija rezervē pēc tam, ka tomēr tika nolēmts, ka viņš atgriezīsies komandā. Starpsezonu periodā bija paziņots, ka viņš vairs nebūs. Tur ir rezerves, ir labs potenciāls, vēl var ļoti daudz, manuprāt, Liepāja uzlabot savu sniegumu, tur ir jāstrādā un jāstrādā. Jāatzīmēju Rīga centra aizsargu piespēles, tad jāsaka arī par Liepāju Marta un Isaijos attiecīgi 118-119 piespēles ar 93-96%. Arī precizitāti, tā kā arī šeit bija diezgan daudz tādas pozicionālo Liepājnieku uzbrukuma, bet nu, tie Spartaka pret dūrieni arī brīžiem bija asi un nepatīkami. Nu, vēl atzīmēsim arī faktu tā tīri Keksītim, visi jau to pamanīja, bet Belakovič un Karašauskas nospēlē pirmo reizi kopā, katrs savā flangā, Karašauskam uzvaras vārti, atkal viņš. Vai gan it kā tāds pagaidām nav līderis, pamatsastāvs tikai vienā no trijām spēlēm, bet jau divos no trijām mačiem viņš ir palīdzējis izcīnīt trīs punktus savai komandai. Jā, pas arī Kirils Ašievskis pēc spēles arī atzīmēja, ka nu, galvenais ir trīs punkti šajā sezonas nogriezni. Sacīts, ka daudz pie kā jāpielabo pie kvalitātes. Arī treneris, Baltkrieva treneris, kurš atzīst, ka nav viss labi, ka ir kur piestrādāt. Un tas diezgan harizmātisks, kolorīts. Un tiesa, mēs ar tevi negribējām pārāk daudz viņam uzdot jautājumus, jo izskatījās, ka pārāk plāni saģērbies bija augstajam vesajam vakaram. Valdlaučos Liepājas komandas galvenais treneris, tur arī, nezinu, vai varēja video just, varēja just klāt. Man liekas, ka viņš pat drebinājās, un jā, viņš iznāca neadekvāti, neapģērbies, un tas bija tiešām iemesls, kāpēc es arī kādus, laikam, divus jautājumus neuzdevu, ko būtu vēl vēlējies uzdot, jo redzēju, ka viņam ir augsti. Tāda ir tā virslīga, un cik saprotu, vēl runāsim par nākamo kārtu, iespējams, būs vēl augstāk arī nedēļas vidū, bet arī šī nedēļas nogale bija tāds īsts izaicinājums. Gan vējš, kurš neļāva, piemēram, Daugavpilī standartus izpildīt pa stāvošu bumba ripoju, un arī LNK parkā pūta, visur pūta, Hanzenē pūta. Tāda arī šajā ziņā izturīgiem bija jābūt spēlētājiem. Zinām, ka mūsu čempionātā daudz ir dienvidamerikāņu, afrikāņu, nu viņiem šādi laikapstākļi arī laikam pats īpašs izaicinājums. Jā, aprīlī negribas, lai būtu tā, bet tā ir māte daba. Mēs neko nevaram ietekmēt, un tāds ir virslīgas futbols. Auda FK Tukums 2000 Telms. Pirmā Audas mājas spēle kopš 2004. Gada oktobra. Auda uzvar ar 1-0. Tukums atkal ielaiž galotnē. Jo uzvaras vārti Stolnikam jau pēc 80. Minūtes. Daudz abas komandas ņēma nost bumbas pretiniekiem viņu laukumu pusē. Nezinu, vai tev priekšē ir statistika, bet it īpaši pirmajā puslaikā radās sajūta, ka bumbas kontrolas maiņa notiek biežāk nekā regulārajā futbola mačā. Viena presingo, viena ņem bumbu, viena skrien tālās piespēles, citi ņem cenšas uz slāngiem izspēlēt, kur ir Kaplijenko, tagad Audai, Ukraiņu futbolists un Gudži, kura kvalitātes mēs jau zinām. Tāds negluži, naivs, bet brīžiem ļoti, ļoti kļūdām un dažādām random darbībām bagāts futbols. Tev ir pilnīga taisnība. Statistika arī to parāda savā laukuma pusē. Zaudētās bumbas 17 reizes Auda, 24 reizes Tukums, 2000 Telms. Ļoti daudz šo zaudēto bumbu savā laukuma pusē. Turklāt arī bija tālo piespēļu pietiekami daudz, bet tik un tā šīs zaudētās bumbas bija. Nu, man patika tiešām pirmais puslaiks, par ko arī rakstīju Twitterī, jo otrais puslaiks jau atkal var kaut kur vairāk uz rezultātu. Komandas spēlē gan viena, gan otra risināja savus uzdevumus, bet pirmais puslaiks bija tāds, nu, tāds aizraujošs. Man patika, ka Tukumnieki leca kājās, cīnījās, vienkārši atdeva visus savus spēkus, tā pašaizliecība bija augstākajā līmenī. Tas apmēram izstījās tā, ka Auda grib uz meistarības rēķina, tā izripināt, izdzināt pretiniekus, bet pretinieks neļāva. Un tieši tajā centra aplī tur vairākas, kā lai nelietot vārdu karadarbības, vairāki cīniņi notika tieši centra aplī vai ap to, tur Stūlis cīnījās un kurš vēl arī nekam sliedam debija, bet nu vairāk jau pussargi cīnījās, Japāņi Almanis, protams. Un tur tie dueli bija patiešām ļoti labi, un bija arī pāris tādi uzplaiksnījumi, kad emocijas gāja pa gaisu, kad spēlētāji gribēja pagrūstīties, un futbols tiešām bija interesants, man ļoti patika. Otrais puslaiks, kā jau teicu, mazāk, bet no Audai arī visu cieņu komanda, kas pirmajās kārtās jau spēja nospēlēt uz rezultātu. Mēs pirms sezonas prognozējām, arī redzot pārbaudas spēles, ka šī komanda būs maz rezultatīva, bet ka tā būs tik maz rezultatīva, to pat liekamies negaidīju.
Jā, Palmiera ir un Tukums kaut kas līdzīgs spēles stilā, spēles izkārtojumā arī ir tie spēlētāji no Valmieras, ir Tukumā, tad Audu un Rigu var, protams, salikt kopā. Tad kopumā maču scenārijs, ja neskaita vārtus pirmajās trīs minūtēs, Auda Tukums un Riga Valmiera diezgan līdzīgs, jo otrais puslaiks arī Tukuma izpildībā bija jau tāds vairāk nosargāt, vairāk izdzīvot nekā pašiem doties uz priekšu. Arī Tukumam īsti pēc pārtraukuma momentu nebija acīm redzamu, kur savam būtu iespēja iziet, izskriet, uzsist vai pat vismaz nokļūt aizmugurē labā pozīcijā atrodoties, kamēr pirmajā puslaikā Tukumam netrūka iespēju. Un doā pagaidām labākais virslīgas vārtsargs un iespējams pirmais spēlētājs no virslīgas, kurš spēlēs pasaules kausa fināla turnīrā. Proti, spēlētājs, kurš esot virslīgas futbolists, tiek izsaukts uz savu izlasi, kas piedalās fināla turnīrā. Jo mums bijis viens aizsargs no Tunisijas, kurš pēc tam jau pēc fināla turnīra ieradās Latvijā. Un nepārāk labi tas viss beidzās. Ļoti ātri tas viss beidzās, teiksim tā. Vēl runāt par Audu, var izcelt, ka šī komanda prot spēlēt uz XG. Viņiem bieži vien arī pret kuru vēl tā bija komandu, pret Supernova, kad man arī šķita, ka, jā, protams, Audai bija daudz momentu dominē un tā tālāk, bet Supernova bija tādi pretuzbrukumi, ka arī šķita, ka tulīt var krist vārti, bet XG bija, nu, teiksim tā, uz vieniem vārtiem Audas labā. Nu, tad arī šeit Auda pret Tukumu, manuprāt, spēle bija tāda, ko abas komandas varēja uzvarēt, un Tukums nespēlēja ne autobusu, ne tādu visteikt otro numuru. Otrajā puslaikā bija šādi nogriežņi, bet tomēr pretspēle bija, un arī uzbrukumu fāzes bija diezgan izteiktas, bet pēc XG var teikt atkal milzīgs dominējošs pārsvars Saudas labā 2,4 pret 0,36. Tāds pārsvars Saudai, bet nu atkal es šajā brīdī šiem skaitļiem skatīšos drusku tā skeptiski, jo Tukumam bieži vien pietrūka šīs pēdējās piespēles, kas ir šī statistikā neiet, atceramies Rubeņa vairākas reizes, kad viņš tuvojās soda laukumam, viņam jau ir pāris vārti un vai vieni vārti. Vienu vārtu gumu, bet nu, viņš visu laiku ir smailē, izdara sitienus, bet šajā spēlē bija tā, ka viņš nu, nelīdz galam izlēma, nelīdz galam viņam sanāca un kaut kādās sitiena pozīcijās viņš izlēma dot to pēdējo piespēli, kas bija neprecīza, līdz ar ko tas ir šī Tukumam ir neadekvāti maz, tāpat bija arī neieskaitīta vārti, kur man likās tā, ka varēja būt arī citādi. Tā kā tur tas cipars tāds mazs, bet bija ļoti labas iespējas arī Tukumniekiem un viņi daudz uzbruka. Un tas futbols bija, ko viņi rādīja arī ļoti labs un pagaidām Tukumniekiem nav to rezultātu. XG kontekstā jāpagaida, protams, vēl pāris kārtas, lai būtu pilnvērtīgāks kopums statistikas, ko savilkt, bet Tutu Krapuhins štirkaļs ar šaburtu, Horvātu uzbrucējs pozīcijas, no kurām šie futbolisti ir situši, daudz no sodlaukuma, daudz no vārtu priekšas un daudz ir nesituši iekšā. Audē joprojām nav gūto vārtu to spēles, tikai set pieces, 11 metru sodastiens un stūrastiens, ko izmantoja galvotnē pret Tukumu uzbrucēji. Liek vilties, vispār arī Stipiča preses konferencija ir uzmanības vērta, arī balstoties uz redzētā mača, uz uzbrucēju darbībām. Nu, pirmo reizi varēja dzirdēt, ka Stipičs ir uzvilcis, ka Stipičs ir līdzīgs Tamazam Pērtijam pēc neizdevušajām spēlēm, kad ir jākliedz mazliet, jāpasaka, ka nu jā, kaut ko tie uzbrucēji nedara līdz galam, un treneris nesaprot, ko ar viņiem darīt tālāk. Nu, arī spēles laikā tur bija viena epizode spēles beigu daļā, kad bija tāds, es teiktu, kā teātra uzvedums, kur viņa solo izrāde, kad bija standarta situācija Tukumam, un tur viņš apmēram 50 sekundes visādas pozas rādīja, visādas pieminekļus demonstrēja, deva norādījumus savai komandai, kā ļoti emocionālā manierē, es domāju, pārsta pušu Tamazu Pērtiju, un tāds tiešām ļoti aktīvs treneris. Un es vēlreiz tomēr pateikšu par ielaistiem vārtiem Ingaram Sārmim Stūglim, melnā epizode, nevis diena, jo spēle viņš aizvedīja ļoti labi, bija viens no redzamākajiem cilvēkiem un izdarīja visvairāk darba, bet nu, viņa kļūda, mēs runājam par kļūdām savā laukuma pusē, varbūt pirmajā puslaikā tas šita vairāk tās cīņas un zaudē to bumu savā laukuma pusē, bet absolūti nevainīga epizode, viņš izdarīja ļoti nepiedodamu kļūdu savā laukuma pusē, piespēlēja pretiniekam, sekoja Ulimbašovs pārtvēru, Ulimbašovs aizvilka uz priekšu, tur nopelnīja Stūrsitienu Audu, un pēc tam vēl Stolniks izlīda no Stugļa muguras pie Stūrsitienu jau izpildes un arī go vārtus. Tā kā tāds melnā viena minūte Ingaram Stuglim, kas maksāja Tukumam šo vienu punktu.
Un jā, pagaidām, tu, ka man nekrājas punkti varēja būt, nu, cik varēja būt maksimāli. Daugavpilī neizšķirts pret metu uzvaru un šeit pret Audu neizšķirts, nu tā, godīgi būtu bijis 5 punkti. Pavisam cits skats uz tabulu, bet ir tikai viens punkts. Labā ziņa, ka tu, ka man nākamais mačs pret Supernovu spēlē, kur var cīnīties uz maksimumu par 3 punktiem, bet vai tie tur visi 3 punkti nāks. Tas jautājums vispār Stipič, Stolniks, Stanislavs Krapuhins, Stuglis, daudz ST. Uzvārdos kaut kā vienā teikumā, vienā epizodē savalks kopā. Tas tā tīri fonetiski pārunājot vēl to maču. Daudz aizmuguras Sovam vēl viens no highlightiem statistikam, ko var izcelt Ibrahima Sovs. Un tā aizmugura joprojām man nesaprotama, kā, kur, kurā vietā tur bija mačā pret Audu proti epizodē pirmajā puslaikā pie 0-0 rezultātu pēc brīvstiena izspēlu vārtu. Nē, ar kā, tu domā to, ka man neieskaitīju tos vārdus? Jā, kaut kā vēl nē, tur atgriežas. Cik es sapratu, jo nebija galvenais tiesnesis nepacēla roku gaisā, kas nozīmē to aizmuguru stāvokli. Es sapratu, ka tur tomēr ir fiksēts pārkāpums, lai gan es līdz galam nesapratu arī to epizodu, jo fiksēja it kā... Tiesaša asistents kaut ko signalizē. Nu, līdz galam es arī neizklūtu to epizodu, bet manuprāt, tur tika fiksēts pārkāpums, nevis aizmuguras stāvoklis. Nu, pārkāpums, es domāju, tieši fiziskā kontakta cīņā, jo viens no Audis futbolistiem arī krita, vai tik ne tas pats Stolniks. Tur būtu video vēl jāpaskatās. FC Daugavpils Valmiera FC, FC, 0-0. Celtnieku stadionā Valmiera atkal sezonas sākumā nospēlē neizšķirti pret Daugavpili. Dīvainajā vēja spēlē retā reize, kad Valmiera vispār negūst vārtus pret komandām ne no augšgala. Pagājušas sezonas notika tikai vienreiz, manuprāt, pēc Spartaku zaudējums izbraukumā 0-1. Tagad 0-0 Daugavpili, izcils mači Klodislavam Kurakinam, kuram labākais instat indeks. No visiem spēlētajiem mačā vārtsargiem, ļoti reti, kad vārtsargi dabū labāko instat indeksu, tas parāda. Spēles ar raksturu īpaši pirmajā puslaikā, kad Valmierai vairāk bija to tiešo momentu, kad vairāk bija tiešo sitienu, otrajā puslaikā to klājās smagāk. Lai gan, jā, ko vēl? Protams, arī Jordi Kalna citāts par zīmuļiem laukumā. Jā, zīmuļa geita, varam pat tā runāt. Norkādī, man liekas, tādā sociālajā vidē tas visvairāk izskanē, gan šis Jurģa Kalna citāts, gan nu, principā, izaicināt Andri Trēmani, tas nav tas pats, kas izaicināt kādu citu tiesnesi, mazāk zināmu tiesnesi, kādu debitantu, kuram nav tāda bagāža aizmugurē, tā kā mēs pievērs uzmanību šim mačam arī no tiesāšanas viedokļa. Mēs gan nevaram skaidri zināt, vai šis apzīmējums zīmulis bija tiešām veltīts par tiem lēmumiem, ko Andris Reimans pieņēma. Varbūt tikpat labi, tas varēja būt arī par vienkārši tādu, nezinu, augstprātīgu uzvedību, piemēram, Jurģa Kalna prāt. Bet sazinājos ar mūsu lietuviešu draugu, tiesāšanas speciālistu Pauļu Malžinsku un izrunājām mēs ar viņu atslēgas epizodes. Es viņam nosūtīju tās sekundes, kas man šita, nu un arī visiem pārējiem, šita tādas atslēgas epizodes tieši no tiesāšanas viedokļa un tūlīt izrunāsim. Jā, ko arī Valmiera uzsver savā spēles apskatā, pārādot diskutables epizodes īpaši no pirmā puslaika no vairākiem rakursiem, no arī savām kamerām, viena pie 16-nieka, otra aiz vārtiem, lai varētu pilnvērtīgi novērtēt un spriest. Šoreiz nekas netika uzsverts, ka futbols ir tāds un ka tas kaut ko ietekmē, bet lai līdzotēm būtu iespēja, Valmierieši vienkārši deva tās iespējas tos moments vēlreiz novērtēt. Nu, labi, izējām cauri, es izcelšu tātad trīs galvenās epizodes. Bija vēl šis tas, īstenībā mēs arī ar šo lietuvietu pārunājām, viņš man ļoti palīdz arī labāk saprast šīs tiesāšanas nianses, bet par svarīgākajiem momentiem. Pirmā epizode, lūk, šeit jūs redzēsiet, menas gūtie vārti, bet neieskaitītie vārti, tiek fiksēta spēle ar roku menam, un tad arī neizpratne Valmieras rindās. Kopumā, vispār pateikšu kopumā, ka ir verdikts, ka Andris Treimanis galvenos lēmumus pieņēma pareizi, un rupju kļūdu nebija, un tas pats attiecas arī tieši uz šo epizode. Tiesa gan, diemžēl, kā tas nereti gadās virslīgā, tas mums ir jāatzīst video, nevienmēr sniedz skaidru priekšstatu, bet šeit visticamāk šī roka bija, un šeit ir svarīgi saprast vienu lietu. Ja aizsargs nospēlē ar roku, tur ļoti daudz dažādi traktējumi, dažādas situācijas, un ļoti bieži varbūt tā, ka tā tiešām nav spēle ar roku, un pendeli nav jāpiešķir, jo tur, nu, izsāk sakot, tur daudz variantu ir.
Ja uzbrucējs kaut vai pavisam nevainīgi, kaut vai nejauši, kaut vai dabiskā stāvoklī, bet tomēr piepalīdz savu roku un bumba pieskaras rokai un bumba drīzumā tiek nogādāta vārtos, tad vārti nav jāskaita. Šī ir tā svarīgā lieta. Un jā, ten lietuviešu speciālists norāda, ka varbūt Andrim Treimanim nebija perfekta pozīcija, viņam bija bijis jābūt nedaudz vairāk pa kreisi šajā situācijā. Tāpat arī lēmums nav bijis acumirklī, kas arī raisīja tādu lielu sašutumu, nebija svilpe uzreiz, bet tādas pēc neilgas pauzes. Un redzot Treimaņa pozīciju iespējams, šis lēmums bija vairāk intuitīvs, nevis tas, ka viņš skaidri redzēja spēli ar roku. Bet visticamāk lēmums bija pareizs, jo ja mēnam kaut vai drusku pieskārās bumba pie rokas, tad tā ir, tātad nav jāizskaita vārti un savukārt jāaizsargam tur pieskārās Daugavpiliešu, tas varēja arī būt dabiskā stāvoklī, tas varēja būt ok. Tas par pirmo epizodu. Ričarda Ruļa vārds nebija jāskaita pret Liepāju, to arī atzina pēc kāda laikā Latvijas futbola federācija, bet publiskajā komunikācijā ar mūsu kolēģiem no sportscentra.com portāla. Nu, tas var kaut kā šīs epizodes salikt kopā salīdzināt, bet cita roka arī bija. BFC Daugavpils sodlaukumā pirmajā puslaikā. Tā epizode gan vairāk atgādināja citu momentu no pirmās kārtas, kad tā piešķira 11 metru sodastienu uz Valmieras vārtiem. Jā, godīgi sakot, neiedomājos paprasīt par šo epizodi pirmajā kārtā, tīri kontekstam un saprast, un šajā ziņā, laikam, Valmiera jūtas apbižota, jo tur Rīga iedeva pendeli, un šeit Valmiera līdzīgā situācija neiedeva, bet nu, es prasīju tikai atsevišķi par šo epizodi Daugavpilī. Un Malžinska komentārs bija tāds, ka arī pareizs lēmums Andrim Treimanim, tāpēc, ka Daugavpils aizsarga roka bija zemu novietota, un tā arī tika izmantota principā, lai atbalstītos pret laukumu segumu. Tā kā viņš tur jau bija kritienā un vienkārši turēja roku pie zemes, un bumba vienkārši trāpīja pa šo roku, un tas ir pareizs lēmums nepiešķirt 11 metru sodasitienu. Tas ir šī lietuviešu speciālista viedoklis, tagad nestāstu savas domas, man pirmajā brīdī šķiet, ka jābūt pendelē. Un vienīgais, ko viņš izcēla vēl par šo epizodu, mēs tagad video varam redzēt, ka drusku mulsinoša ir Andra Treimaņa asistenta darbība, proti viņš tur tālajā galā var redzēt pa pieskrim priekšā stūra karoziņam un tā kā nāk virsū jau soda laukumam, un tas ir signāls tiesašu valodā, ka viņš atbalsta lēmumu piešķirt 11 metru soda sitienu. Līdz ar ko tāda pretruna izveidojās tarp galveno tiesnesi un asistentu. Viņš šajā situācijā viņš nebija drošs, vai viņam bija jāiepauzē, viņam bija jāpaliek uz sānu līnijas, un redzot, ka Andris Treimans pendeli nepiešķira, viņam jāsāk virzīties atpakaļ centra virzienā. Tas, ka viņš izgāja, var teikt, laukumā pa gala līniju priekšā, tas nozīmē, ka viņš rāda, hei, šeit ir jābūt pendelē. Bet nu tad sanāca, ka drusku nesabalansēta komunikācija vai sadarbības starp galveno tiesnesi un asistentu, bet gala lēmums, ka nav jāpiešķira pendele, bija pareizs. Un pēdējais, tas gan varbūt par daudziem pagāja garām un ne visi to pamanīja, es to ierakstā skatoties vēl arī tam ļoti pastiprināt pievērs uzmanību. Akintolas epizode otrajā puslaikā, viņam jau bija dzeltenā kartīte pirmajā puslaikā un vēl viena tāda nozīmētu viņa noreidījumu. Un šeit redzam šo epizodi, kad viņš Alvim Jaundzimam, principā no aizmugures, nu trāpa diezgan asi Ahillei un šis pārkāpums izskatās otrās dzeltenās kartītes vērtībām, bet arī tas, ko teica mūsu lietuviešu draugs, viņš teica tā, ka ja izņem ārā no konteksta un paskatās tikai šo epizodu, nu ļoti, ļoti velkus otro dzelteno kartīti un būtu jāpiešķir, un ja šāds lēmums būtu sekojis, tas būtu atbalstāms lēmums, bet atkal, ja skatās pilno kontekstu, viņš izgāja cauri ar īstenībā, izskrēja cauri visam otriem puslaikam, šajā puslaikā tas bija pirmais pārkāpums Akintolam, un šā epizodē tas drīzāk izskatījās pēc tādas nu, neveiksmīgas uzkāpšanas, nejaušas, un tur nebija ielikt tik liels spēks. Tā ka viņa verdikts kopumā, ka tā ir tāda pelēkā zona, apbalstāmi būtu abi divi lēmumi. Šajā ziņā Andris Treimans arī nolēma nepiešķirt otro dzelteno kartīti, bet tikpat labi te varēja to otro dzelteno kartīti dot. Bet nu, mūsu kopējais verdikts, ka Valmierē bija jāuzvar pašai šī spēle un jāizmanto savas iespējas. Jurģis Kalns arī ir viens komentārs, ko galvenais treneris sniedza uzreiz pēc spēles, un ir otrs komentārs, kas ir pieejams Valmierē FC Facebook lapā, kur arī atzīst, ka jā, bija tās diskutabilās epizodes, bet būtiskākais, ka vārds komandai tā arī neizdevās gūt. Standarti kaut kur aizpūtu projām tos visus centrējumus un stūrstienus, kuru su Valmiera pelnīja regulāri. Mača gaitā 17 stūrstienus. Tāds tikai kad vispār virslīgā tik daudz var vēl ieraudzīt vienā mačā, bet jā, vēš. Šoreiz bija BFC Daugavpils sabiedrotais, kurš nu būtu domājis, ka vēja pūtīs par labu komandai pavisam pretējā Latvijas galā, nevis kādā no Kurzemes vienībām. Arī Jelgavā bija spēcīgs vējš atceros mačos, tur no arī pūšu cauri un arī Salaspilī. Bet, kad Celtniekā, tas ir, man liekas, kaut kas jauns, kad Celtniekā vējš palīdz mainīkiem.
Nu, tāda nedēļas nogale, bet runājam par atkal par futbolu, par pašu spēli. Citien ir 19-4, Valmieras labā pēc tik 2,4 pret 0,17. Arī milzīgs pārsvars Valmierai bija jāuzvar šī spēle ar divu vārtu pārsvaru. Tik šī statistikā neiet iekšā šie te menes, neieskaitītie vārti vai pendele, potenciālā pendele. Tā kā arī bez tā Valmierai bija ļoti daudz iespēju gūt vārtus. Un, nu, kopumā bija liels pārsvars Valmieriešiem, viņi bija labāki, neizdevās pārvērst rezultātā tos momentus. Bet man tāda vēl atziņa, kurai varbūt arī ne visi piekritīs, ka tomēr Valmieras aizsardzības četrnieks, izņemot Alvi Jaunzemu, pārējie trīs futbolisti, viņi ir ļoti labi aizsardzības darbībās. Bet priekš šīs komandas un sevišķi tādā mačā, kuru Valmiera dominē, viņi netik labi ir darbībās ar bumbu. Un, diemžēl, jā, man, tas, tā man izskatījās, ka gan Balodis, starp citu nebija Jakubas šajā spēlē, līdz ar ko spēlēja Veips, tā kā Balodis, Veips, arī Birka. Viņi nu, vairākas reizes, manuprāt, vai nu nevajadzīgi pārkāpa noteikumus, kur varēja tīri atņemt bumbu. Vai nu nevis panikā, vai tur uzem presingas iztautā bumbu, bet tomēr saglabāt bumbu komandai, uzturēt to ritmu, vairāk iet uz priekšu, vairāk piedalīties uzbrukumos ar precīzām darbībām. Tā kā, it kā, kad komanda negūst vārtus tādā spēlē, šķiet, ka jāskatās uz uzbrucējiem, kur bija Krolis, kur bija Mena, kāpēc nebija vārtu, kur Sila Gadza. Bet es atkal meklēju tos iegās uz pašā sākumā uzbrukumu, jo tie visi, tās visas epizodes jau beigās sasumējas un tie mazie mīnusi viņu sakrājas. Un tas arī varbūt liedza vēl kādu, XG, teiksmē, vēl kādu golu uzģenerēt un izraut to uzvaru. Bet globāli, vai šī spēle atbild uz kaut kādiem jautājumiem par Valmieras varējumu sezonas kontekstā, jo, protams, līdzotēji negrib gaidīt, negrib skatīties, ka vēl ar 33 kārtas šo sezonu saka, jā, jau te pret Daugavpili nulī, tad ko tur tā Valmiera un bez tam uz Pertijas vēl, ko viņi vispār spēs sezonu? Ar kādi, ja ko viņi teica, ko šie līdzotēji teica pēc Tamasa Pertijas vadībā aizspēlētā neišķirta par Daugavpili 2-2, kad Valmiera pēdējās sekundēs izrāva šo punktiņu, un to būtu interesanti paklausīties. Es arī piekrītu, ka secinājumiem par agru, kas ir galvenais? Galvenais šobrīd joprojām ir spēles saturs. Kurš dominē? Dominē Valmiera. Kuram ir daudz lielāks XG Valmierai? Vai rezultāti nāks ilgtermiņā pie šāda snieguma un šāda pārākuma pret pretinieku nāks punkti? Atnāca punkti tur, kur negaidīja, bet varbūt arī kāds, piemēram, tu gaidīji. Bet es izdarīšu citu tādu virtuālo likmi, kur varētu tomēr kaut kas interesants notikt. Tā ir tas pēdējā spēle, meta pret RFS. FK meta RFS. 1-1. Es vienkārši dažreiz random statistika Glasgow Rangers spēlē pret Celtic. Un tur pirmajās 10 minūtēs abas komandas guva vārtus un opta. Pāris reizes jau bija pieminējis šo statistikas kompāniju, ko Lielbritānija izmanto, atrada, ka tā bija pirmā reize kopš 2002. Gada, kad abas Glasgow komandas guva vārtus pirmajās 10 minūtēs. Mums šo sezonu tā nebūtu nav pirmā spēle, kad abas komandas gūst vārtus pirmajās 10 minūtēs, un šoreiz tas arī sanāca galvaspilsētas derbijā. Arī spēlēja zaļi baltie pret zilajiem, meta pret RFS, meta gūst vārtus pirmajā minūtē, RFS 9. Un spēle beidzas neizšķirti 1-1. Metas, tāpēc tu šo sezonu ir ielaidusi vārtus tikai pirmajā 10 minūtē. No 11. Līdz 90. Minūtē meta neielaiž, lai gan ir spēlējusi gan pret Audu, gan pret RFS, arī tukums bija pretī. Arī RFS bija diezgan liels ievērojams teritoriāls pārsvars. Arī RFS Maraš, Lipuščeks, Jagudinskis izpildīja 99 vai 101 piespēli, kas ir ļoti daudz. Bet tomēr šie neišķirti, es teikšu, ir ļoti dažādi. Es runāju par Daugavpils Valmiera un meta pret RFS. Daugavpilī pretspēles bija ļoti maz. XG skaitļus jums arī nosaucu. Visu laiku uzbruka Valmiera un Valmierai bija jāuzvar. Šeit teritoriāli, jā, teritoriāli arī RFS bija liels pārsvars, bet atšķirība bija tajā lietā, ka meta prāta tajās momentos, kad aizskriet pret uzbrukumos, iziet no aizsardzības prāta, izveidot momentus, prāta skaisti to izdarīt ar saspēli un tā tālāk. Un tai pašā laikā arī diezgan labi bremzēja, slāpēja RFS uzbrukumus. Un RFS, XG, tagad arī varu nosaukt, jā, bija 2,3, kas principā ir gandrīz tik pats, cik Valmierē, bet pretī tur ir 1,5. Tā kā, ja spēlētāji labāk realizēt savus iespējas, šim mačam visdrīzāk bija jābeidzas, nu, iespējams, ka 2-2, nu, 2-1 vai 2-2, tur uz robežas RFS labā vai 2-2. Tā kā meta deva pretī un ar savu nelielo bumbas kontroli, ar savu aizsardzības futbolu, arī to atzina Glušuks, ka nācās izvēlēties to otrā numera loma, bet metai tas ir padevās diezgan neefektīvi. Un tas patiešām ir svarīgi, atkal, lai mēs runājam par ilgtermiņu, jo vienā spēlē visādi var gadīties dažādi. Tie kauliņi var izkrist un tie rezultāti var dažādi.
būt finālā, bet ilgtermiņā, ja meta šādi spēlēs pret favorītiem, nu, tie ieroči un tās prasme iziet no aizsardzības uzbrukuma un sodīt pretinieku par, teiksim, aizraušanos ar uzbrukšanu, tas ir ļoti nozīmīgs faktors, kas var nostrādāt nākotnē. Tāda sajūta, ka meta noteikti šos uzvarēs Liepāju, vismaz reiz arī varbūt to pašu RFS komandu kādā no nākamajiem apļiem ar šādu futbolu, ar šādu stilu. Banāls teikums, spēlēsim savu futbolu, bet mēs sapratām, kāds ir tas metas futbols, metas savs futbols pret favorītēm paņemt, izrazīties vadībā, ātrie vārti metē palīdz, protams, šādos gadījumos un ķert uz pretsbrukumiem Sansens, ja koši cenšas. Arī otrā pustaika galotnē metē bija vairāki mēģinājumi iziet cauri, tur varēja to ikžieri momentu un sitienu vairāk dabūt, ja būtu priekšpēdējā piespēle, tajos ātrijos uzbrukumos galotnē, jo meta nebija tā komanda, kas, piemēram, sargāja viens pret viens pagaižu gata arī aprīlī pret Rīga FC, kur tiešām bija izdzīvošanas futbols. Meta deva pretspēlu, meta varēja ņemt trīs punktus, varēja izcīnīt uzvaru, un arī Andrejs Glušķiks sacīja pēc spēles, ka žēl, ka nebija tā uzvara. Sen nav bijis uzvara metē Glušķika vadībā, un šī spēle bija tiešām tā, ko varēja uzvarēt zaļi Baltie. Lai arī cik var būt grūti to RFS līdzotējiem atzīt, vai tiem, kuri paskatās tikai statistiku pēc spēles, metas gols. Bet, nu, man, protams, galvenais highlights, un arī vēlreiz to jāuzsver, ka tas nav gols, bet metas izveidotais moments pie rezultāta 1-1 un Jāņa Grīnberga sitiens, kā tā kombinācija izveidojās no savas laukuma puses, kur nekā lieka nebija tajās piecās, laikam piespēlēs, kā bumba tika aizripināta līdz Grīnbergam. Virsīgā netika bieži sanāk redzēt tādu kvalitāti, ko deva šoreiz meta. Bija metē ne tikai arī šī te tehniskā saspēle, tas par ko tu runā, bet arī ļoti nežēlīgi, pozitīvi nežēlīgi kapāšanās un divcīņas. Un arī paraugoties statistiku, atkal man patīk ciperi skaitļi, Gliebs Kļuškins 22 divcīņas uzvarētas 64%, jo divcīņu procents uzsargam lielisks rādītājs, Uldriķim 70%. Jegoram Novikovam pēc sauguma nepatīks, ka viņš varētu būt tas dominējušais divcīņās, bet arī 23 divcīņas uzvarētas 71%. Zeņģis 18 divcīņas 71%. Divcīņās meta bija labāka, izšķirošās zonās, izšķirošos punktos, izšķirošos brīžos. Tāpat arī, ja vajadzēja parādīja raksturu, atceramies to pašu Kļuškina epizodi, kad RFA pret Žigu Lipušķeku, ka viņš sacēla savus spārnus un deva viņam arī pretī, tā kā bija arī raksturs un kopsumā šo prasmi spēlēt pretsbrukumu futbolu un arī spēlēt aizsardzībā, tai skaitā tas palīdzēja izrot punktus, lai gan atkal mēs te slavējam ceļam debesīs metu, protams, RFS bija labāka, RFS ir čempioni un RFS varēja šo spēli uzvarēt, jo tu saki, ka palīdzēja agrie vārti, bet tomēr 10. Minūtē atspēlēties 1-1, tur arī jābūt emocionālam pacēlumam, tur arī jāsajūt, ka pretinieks, nu, pretiniekiem paveicās un tūlīt mēs viņus noliksim uz ceļiem, un tur bija ļoti daudz laika un RFS varēja uzvarēt šo spēli. Citkārt, iespējams, arī meta neizlīdīs tādā mačā, bet vēl arī sacīmēsim, ka XG ziņā tur diezgan līdzīgi un Grīnberga moments, tas bija zelta moments, kurš bija izcīnīts pašu spēkiem, pašu saspēli un nebija nekādas dāvanas, tiešām izkombinējot šo iespēju. RFS jaudīgākais mirklis, kur RFS dominēja, bija tieši starp 1. un 10. minūtu, manuprāt, kad veidojās momenti, kad Māres Emersons kreisajā flangā tiešām lika pasvīst Jegoram Novikovam. Bet arī jāatzīmē, ka Novikovam palīdzēja tik galā ar šiem diviem ļoti jaudīgiem futbolistiem kreisajā malā, kuri viens otru aizvietoja, brīžiem Mareš bija augstāk un veidoja tos trīstorus, tā saucamos, kur viens arī no centra pussargiem nāk klāt un veido to pārsvaru, lai izveidotos izcilā un netraucēta centrējuma pozīcija tam pašam Marešam, jo sodlaukumā ir Ilīčs sodlaukumā, iespējams arī kāds no aizsargiem palicis, tad var sūtīt bumbu. Vēl statistika viena, ko jāpiemien Žigam Lipušķikam tikai 56% divcīņās un Instat mazāk nekā 200. Instat rādītājs, kas varbūt nav līdz galam daudziem saprotams, arī man joprojām nav līdz galam saprotams, bet pēdējās divās sezonās Žigam Lipušķikam bija visaugstākais līgā vidējais rādītājs, bet šoreiz viņa rādītājs ir vienā līmenī, nu, es teikšu tā, nākotnes līgas komandai, kas ir zem 200, kas pat nav viduvējs, tas ir zems rādītājs, kā ir nospēlējis Lipušķiks pret metu. Nu, statiska rāda, ka Lipušķikam neskāpēc bija ļoti maz divciņu, un tas varētu būt tas iemesls, jo parasti mēs esam pieraduši, ka Lipušķiks vienmēr uzvar gaisa divciņās ir sevišķi, un varbūt tā spēle vienkārši raisījās, ka viņam nebija tik daudz to momentu, kur bija jāiesaistās divciņās.
Bet, ko mēs vēl varam pateikt par šo spēli, Lipušķeks, ja Gudinskis vairāk bija jādomā par uzbrukšanu un kā cik viņa augstu devās, tāpat Varslavāns nomainīja Sorokinu. Varslavāns principā spēlē par malēju aizsargu šajā schēmā, bet arī mēģināja palīdzēt Sorokinam. Neveiksmīgs mačs pēc izlases, dalības izlasē, kur varbūt arī kaut kur atstāt spēku emocijas. Diezgan pamatīgi tas pats Jānis Grimbergs, viņu tur pavazāja, apspēlēja. Bet nu, Grimbergs, liekam, tik, nu, tā, ja liek plusus mīnusus, viņš atcerēsies ilgi šo nerealizēto iespēju. Situot viens pret vienu izgājienā Černjauskam. Vispār laba spēle, daudz emociju un kā metas fani, kas ir vēl jāizceļ, mēs runājam par metas futbolistu pašaizliedzību, arī metas fanu pašaizliedzību vēl lieku reizi jāizceļ, dziesmas, atbalsts, sirsnība, viss bija. Atbalsts arī no otras puses, īstenībā Meta RFS ir mans mīļākais derbijs, kas šobrīd eksistē Latvijas futbolā, pat pāriem Rīga RFS. Jo ir dziesmas no abām pusēm, no abiem galiem, un tas ir tas, kas liek sajusties nedaudz citādāk. Liek justies, ka tu neesi tomēr Latvijas futbolā, bet kādā citā valstī, kur futbola fanošanas tradīcijas ir. Jā, tas vēl aug, tur vēl daudz kas mainīsies, tur vēl tie cilvēki pieaugs, arī ģimenes parādīsies, bet Meta RFS, īpaši Hansa kompaktajā, šobrīd ir tas atmosfēras, devums Latvijas futbolā, ko ir vērts baudīt nākotnē. Arī vēl jo vairāk papildus to atmosfēru deva starmešu gaismas un tumsa otrajā puslaikā arī ir tumšāks kopumā Hanzā vakara spēlēs nekā varbūt kādā citā stadionā, kaut vai tajā pašā Daugavā vai Skonto stadionā, jo tās gaismas nav tik spēcīgas, tik spilgtas, bet nu, tas vēl papildus iedot to sajūtu, to romantiku baudot futbolu klātienē. Pateikšu vēl vienu teikumu par Lūkasu Vapni. Talants patīk ar bumbu, patīgot vārtus. Pagaidām nākas diezgan daudz grauz zemi. Arī Glušķiks viņu izcēla, cik daudz viņš palīdzēja tieši Vapne. Jā, RFS uzbrukuma kreisajā flangā pacīnīties ar Marašu Emersonu, ka daudz viņam nākas spēlēt aizsardzībā. Un viņam pagaidām nav gūto vārtu. Atceramies, cik rezultatīvs viņš bija pagājušajā gadā. Un tagad ja skatāmies atkal uz priekšu kalendāru, kāds ir Mete, izbraukums Valmierā, pēc tam Liepāja, pēc tam Riga, top komandas, pirms tam bija arī Auda, RFS, nu Mete arī pirmajās sešās spēlēs, jā, bija izbraukums tukumā, bet visas pārējās piecas spēles pret nosacīto top 5, un pagaidām neizdodas viņam tik daudz varbūt spēlēt uzbrukumā, kā viņš vēlētos, bet nu, ir jāspēj, jātīsti visas savas prasmes, jātīsti vispusība, ja viņš vēlas spēlēt ārzemēs labā līgā, tad šie mači arī noteikti nāk tikai plusā viņam. Bet kopumā diskusijas punkts šis sezonas kalendārs, ka komandām no apakšējā piecinieka vai pat sešinieka, jo Aldo arī pieskaitam, ir jāspēlē pēc kārtas pret pagājušā gada četrinieku, un tur nekas nav ietekmējams. Jā, Spartaks ir tā komanda, kas uzreiz sāk RFS, Valmiera, Liepāja un Riga FC, secīgi nospēlē pašā čempionāta sākumā vai pēc tam aprīļa sākumā, un tad piecinieks, ar kuriem var meklēt punktus, dalīt punktus. Pārējiem komandām tas nogriezums atnāk vēlāk, un arī svarīgi, kā tas ietekmē tīri morāli, jo mums ir jauns čempionāts, mums ir ļoti daudz jauno spēlētāju un četras spēles pēc kārtas. Iespējams zaudēt, iespējams trīs no šim četram bezcerīgi, tas jau skatoties tālāk. Tagad nē, tagad Spartakam viens no četriem, viens no trim. Mēs no trīm zaudējumiem ir bezcerīgs pret Valmieru, jo Valmiera ātri vien visu izdarīja. Tur Daugavpilī viens zaudējums bezcerīgs pret RFS, tagad spēl pret Valmieru, priekšā Daugavpilī, Liepāja un Rīga, un visi to iet tu nogriezni. Ies cauri četras reizes sezonā tās komandas. Neliekas pārāk sabalansēt un pārāk jauki. Es esmu tas cilvēks, kurš paši savu nostāju šajā gadījumā. Man liekas, ka kalendāram ir jābūt fleksiblam un ir jāmiksē to sapļus, tās kārtas, nevis jāiet visu laiku vien to pašu riņķi, lai jau nospēlēt divreiz mēnesī, tur nezinu, RFS Valmiera, piemēram, savā starpā jūnijā, bet pēc tam nākamo spēle aizvedat kaut kādā citā nogriezni, un tas uz visām komandām, uz visiem pāriem attiecas. Es nezinu, tur droši vien jāpiesaist papildus cilvēki, kuri to saliek un samodelē un cita sistēma jāizvēlās, kā veidot kalendāru. Bet no šīs sezonas izloza, jo tā bija izloza, es teikšu, nav izdevusies.
Labi, bet par pozitīvu, atgriežamies pie pozitīva, ļoti interesants čempionāts, ļoti labs sākums. Trešā kārta patiešām pārsniedza visas manas vēlmes un cerības, jo to bilanci viens, trīs uzvarētas spēles nevairāk favorītiem. Tas bija tāds atkal vēlamā domāšana, nevis tā pavisam reāli. Man bija grūti tam noticēt. Cevišķi pēc tam, kad pirmajās spēlēs tomēr tie favorīti mocīja tās uzvaras un izcīnīja. Un pašās beigās tie divi neizšķirti izskrita pēdējās divās spēlēs šajā kārtā. Un labākā ziņa, jo es jau teicu, ka ceturto kārtu nevaru sagaidīt, ceturtā kārta sākas rīt. Rīt atkal ir virslīga un pēc tam atkal nedēļas nogalē jau ir piektā kārta, tā kā tas ritenis iegriezīsies, būs ļoti daudz spēļu un jau rīt ir ceturtā kārta. Jā, sākas ar vienu maču otrdien vakarā, Ķeizara mežā Rīga FC pret Jūrmalas Spartaku. Spartaks līdzīgā situācijā pret Rīgu Ķeizarmežā spēlējās, kāds bija pagaišs, bet kad arī bija vairāk zaudējumi, kad bija ļoti zema vieta, un tad Ķeizarmežā Spartaks ilgi atradās vadībā ar 1-0, beigās zaudēja 1-2, Marka Zuba vēl vadībā, un Spartaks izvēlējās spēlēt ar trim centrā aizsargiem tajā mačā. Arī tas palika kā highlights, bet Rīga pamainīs pārotēs, atgriezīs sastāvā tos, kuri ir spējīgi atgriezties atkal gaidam neparedzamu sastāvu. Bet atkal laba ziņa fantasy spēlētājiem, ka Riga kārtas maču aizdu kā pirmā un varēs zināt sastāvu un veikt pēdējā brīža korekcijas. Man savukārt pozitīvais, ka varu patrenēt savu poļu valodu, kas nav pārāk augstā līmenī, bet ar Šemeku Lagožniju Spartaka treneri, kurš apmeklēja klātienē arī Audas spēli par tukumu. Es viņam vajadzēju, kāpēc viņš nāk uz šo spēli, jo nākamais pretnieks taču ir Riga. Viņš teica, ka spēļu kalendārs ir tik ļoti saspringts un tik daudz maču, ka tā ir viena no retajām iespējām viņam ieraudzīt, kā piemēram tāpat Jauda spēlē, viņam vajadzēja novērtēt, kas tas ir par fruktu, kas tā par komandu, un tāpēc viņš ir atnācis, un mēs viņu labi varam papļāpāt poļu valodā. Nu, Lagužnīs arī viens no tiem cilvēkiem, kurš nav apmierināts ar kalendāru, jo pirmajās četrās kārtās pagājušā gada top 4 un arī pēc šī gada potenciāla top 4 komandas, un Nu, jauniem spēlētājiem tik ļoti vajag sajust to, ka viņi kaut ko var izdarīt. Un tagad ir trīs spēlēs, trīs zaudējumi. Un atkal ir Rīga pretī, jaudīgākais pretinieks, jaudīgākā komanda mūsu čempionātā. Nu, žēl Spartaku, ka tāds tik neritmisks un tik nelīdzens kalendārs. Bet, nu, paturam prātā, ka pēc samtoties pirmie aplīji vēl būs. Tādas ņemamās spēles varēs tos punktus sakrāt. Es ticu, ka būs arī brīdis, kad mums būs žēl kādu citu komandu, varbūt pat vairākas komandas kalendārā. Bet toties mēs varam apskaust Liepāju. Liepāja šobrīd ir 9 punkti un nākamās spēles trešdien BLC Daugavpils mājās, pēc tam Meta viesos, pēc tam Auda mājās, pēc tam Tukums viesos. Liepājai visas iespējas 7 spēles, 7 uzvaras izcīnīt. Kur Liepāja atradīs vietu, kur pakupt, vai atradīs? Interesanti, bet Liepāja atradīsies augstu pēc pirmā apļa un noteikti nebūs prom no trīnieka. To droši vien tagad tā, nu, paprognozējot uz priekšu, var droši teikt. Liepājas līdz te varbūt ekstāzē izbaudiet šo mirkli, nav garanties, ka tas tā turpināsies visu sezonu, noteikti būs melnās sērijas, klupieni, neuzvarētos spēļu sēriju, mēs ar Arkādiju sēdēsim, skaitīsim, cik tad jau spēles bez uzvarām Liepājai, tas noteikti arī būs, tāpēc baudiet šo mirkli un arī nākamā spēle ir ļoti, ļoti ņemama, vairāk nekā ņemama. Arī drusku atkāpēja ar Werneru Akīmovu Tukums 2000 telms prezidentu runāja pirms spēles ar Audu, un viņš teica tā, cik žēl, ka Auda nevinēja Supernovu. Ne jau tāpēc, ka Supernova būtu tur mūsu konkurenta vai kā, bet tāpēc, ka Auda tagad pēc tā neišķirta būs nikna pret mums. Tāda viņa loģika. Un šeit arī ļoti šeit līdzīga drusku loģika, ka Daugavpils izrāva to punktu pret Valmieru, var teikt arī, cauri nevaru, cauri smagām sāpēm, cauri ļoti dziļu aizsardzību izcīnīja punktu. Bet cik Daugavpils būs spēja, ka otru maču pēc kārtas tādā manierē nosargāt savus vārtus neskartus uz garo tālo izbraukumu Liepājā dodoties, nu, tas būs ļoti, ļoti smags uzdevums. Un, nu, domāju, ka maza iespēja, ka šeit būs pārsteigums. Liepāja var sasniegt 4 uzvaras 4 spēlēs, un Liepājniekiem varētu būt vēl ideālāks, vēl perfektāks sākums. Un pat kaut kāds jau pārsvars par tuvākiem konkurentiem. Nereko RFS paklupa, Rīga uzveikta, viss notiek, Valmiera paklupa. Daugavpils bonus, ka spēle tiks aizvadīta uz tikpat sliktu zālienu, kāds ir Celtnieku stadionā. Tā Andrejs Kaļiņins atzīst. Viņam, nu, mēs varam ticēt, jo viņš ir trenējis abas komandas. Tad trešdienas nagla, varbūt arī kārtas nagla, RFS pret Audu, top 5 duels, mūsu iezīmētā top 5 duels. LNK sporta parkā 7:00 vakarā, iespējams putenī, varbūt augstumā.
tumsā, otrais puslaiks, pie apgaismojuma. Un arī spēle, kur Auda būs ok, es pateikšu, ka otrais numurs. Būs mazāk ar bumbu, būs spēlēs uz pretizbrukumiem, izmantos flangus, kur Agundži pret RFS, spēlētājs, kurš agrāk piederēja RFS. Un vēlreši jāatzīmē svarīgs spēks. Agundži tagad ir latviets pēc sistēmas. Un, nu, ne latviets pēc būtības un izlasē viņš spēlēt nevar, bet kā leģionārs viņš arī neskaitās. Lūk, šāda peripētie notikusi beidzot mums virstīgā ir kāds afrikāns, kurš pavadījis Latvijā 3 gadus, izaudzis Latvijā kā futbolists un vairs neskatās kā leģionārs. Šī ir vēl viena lieta, tāds insaidiņš, vai kā to nosaukt, vai noklausītās sarunas rubrika tajā pašā ķeizermežā, kur spēlēja Auda par tukumu. Tur atradās arī Supernova prezidents Jānis Engelis, un viņš tribīnēs pauda neizpratni, kā šie Audas futbolisti, Audas komanda var turpināt spēli, kad tika izdarītas maiņas un palika tikai divi latvieši laukumā, atceramies par limitu, jābūt vismaz trim, un viņš bija palīdz garām to faktu, ka Ogunži ir laukumā, un viņš skaitās. Kā vietējais futbolis, tā kā Audai šis ir tāds arī vēl viens trumpītis var principā spēlēt ar deviņiem leģionāriem vienlaicīgi. Ironija, ka Supernovas sastāvā arī ir spēlētājs, kurš ir leģionārs, bet kurš nav leģionārs, Lukas Askeros. Jā, cik ļoti ironiski, ka tieši Jānis Engels to pateica. Bet vēl par Audu un RFS, tad Audai jāspēlē uz 0 pret 0. Jo nu uzvarē tas būtu par daudz prasīts, bet ceturto reizi neielaist vārtus, kāpēc nē. Tā kā 0 pret 0, tad būtu četrās spēlēs divas uzvaras, divi neizšķirt un nevienu ielaist vārti. Tās fenomenāls sastāvs. Bet ja nopietnāk par to, ka pārējie no vienas spēles uz otru, un ka tas, kas notiks nākamajā spēlē, tur ir jāskatās konteksts, kas notika iepriekšā spēlē. Nu un RFS pēc zaudētiem punktiem pret metu, nu noteikti tur ies ļoti, tur noskaņošanās būs maksimālā. Tāda datorspēles hat-trick terminoloģijā runājot match of the season režīmā, ies RFS komanda un mēģinās uzvarēt un ļoti agresīvi spēlēs. Bet Auda ir solīda komanda, kas īstenībā kā otrais numurs var nospēlēt ļoti veiksmīgi, jo šie centra aizsargi ir stipri. Nu, redzēsim, ko darīs ar Minkeviču, vai atstās vai ne, vai Korotkos atgriezīsies aizsardzības centrā, lai gan preses konferences arī Korotko tika solīta vieta balsta zonā. Bet ir trīs centra aizsargi, no kuriem divi horvātu leģionāri, kvalitatīvi, un aizsardzība ir diezgan spēcīga. Gaudē, tur var pacīnīties par RFS. Vienīgais par standarta situācijām, man ir lielas bažas no Audas pozīcijām raugoties. Man šķiet, ka Žiga Lipuščeks var pārliekt Audas vārtu Gondoa, pat ja tas izstieps savas rokas gaisā. Un mēs zinām, ka Žigam drīkst nedaudz vairāk sodlauku nekā visiem pārējiem. Bet par Audu vēl Audē gan ir jāpacenšās, lai panāktu Dženovu komanda. Šobrīd Itālijas A sērijā pēdējās 8 spēles 5-0-0 neizšķirti, 2-1-1 neizšķirti un 1-1-0 uzvara. Tāpēc Audai vēl pat pusceļā nav, lai sasniegtu to formu, kādu tagad ir Dženovas komanda sasniegusi. Nu, un Valmiera meta arī līdzīgs stāsts, kas par RFS. RFS un Valmiera būs divas niknās komandas, kas ieņēma pirmo un otro vietu pagājušā gadā un neizcīnīja uzvaru, plānoto uzvaru trešajā kārtā. Valmiera tagad uzņems metu un mēģinās tos meta zīmuļus pārmācīt un uzasināt savus ieročus un pārspēt. Es domāju, ka arī Krolis, Mena visi būs noilgojušies pēc gūtiem vārtiem un tur arī būs tāda arī match of the season režīmā. Pretinieks, kad es teikšu, ka meta ir tomēr vājāks nekā Auda, tā kā Valmiera var gaidīt. Notiks šī piecelšanās kājās. Un es personīgi arī sagaidu labu atmosfēru un labu līdzi atbalstu, lai gan atkal jārunā par laikapstākļiem, varētu diezgan ekstrēmi būt vēl ekstrēmāk nekā šajā nedēļas nogalē, kas bija. Jā, tad nav ko piebilst. Valmiera meta diezgan piesātināta programma trešdienā un izceltā spēle, īpašā spēle ceturtdien Salaspilī. SK Supernova Salaspils pret FK Tukums 2000 Telms. Komandas ar gariem nosaukumiem, komandas, kas nāk no nākotnes līgas, un komandas, kuras pirmo reizi vēsturē tiksies savā starpā virslīgā. Protams, daudz vēsturisku dueļu, gan Audai, gan Supernovai komandām, kuras virslīgā vai nu vispār nav bijušas, vai nu nav bijušas ļoti sen, kad Auda bija neviens no šā brīža Audas pretiniekiem vēl neeksistē. Pēdējo reizi virslīgā 2004. Gadā. Bet tagad, jā, spēle, kur pirmo uzvaru sezonā var izcīnīt gan vieni, gan otri. Kura komanda to izcīnīs spēli, kur vispār grūti kaut ko prognozēt. Tukums būs favorītas statusā, neliels favorītas statusā, bet Supernovas cīņas spars. Vai tas atnesīs vairāk nekā vienu punktu? Ceturtdienas lielā intriga un
maču, ko es gaidu laikam pat lielāku nepacietību nekā RFS pret Audu. Jo Audai pēc tam būs tas arī kalendārs Valmiera, Rīga, Liepāja, tur arī varēs novērtēt, bet Supernova tukums šādu maču pēc tam vēl būs jāpagaida. Es tev piekrītu, RFS Auda tur būs tādu lielmeistaru cīņa, tur būs pietiekami daudz šaha futbola laukumā, nu tad šeit. Es PPK čatā biju sastādījis vairākus rangus pēc trijām kārtām, vislīgas komandas arī sarindojas pēc dažādiem teiksim, kritērijiem, un viens no kritērijiem arī bija atraktīvākais futbols. Es sarindoju topu, jo nu skaidrs, ka tās vadošās komandas spēlē pareizo futbolu, gudro futbolu. Un tad Supernova un Tukums manā topā bija pirmajās divās vietās, tieši atraktīvākais futbols, un tad varat iedomāties, ko mēs sagaidām no šo komandu savstarpējās cīņas. Jā, dažreiz nesanāk tā kā plānots un cerēts, bet man liekas, ka Salaspilī ir futbola gēns, ir futbola aura, un Supernova Tukums tur būs bez kompromisa futbols, un neviens nesargās vienu punktu, un tur būs ļoti, ļoti jautri. Iespējams, ka arī daudz kārtīšu, daudz cīņus spara, un abas komandas apzinās, ka tā ir tā lielā iespēja tikt pie pirmās uzvaras. Jā, turpinām sekot Supernovas pārkāpums, tāds tikai Richards Rūlis pret Ingaru Sarmi Stugu. Šāds duels iezīmēsim arī. Un ar šo noslēdzam apskatu Vieslīgas trešajā kārtai, jau pavisam darīs ceturtā. Uz ko runāt, noteikti arī kāds stāsts parādīsies, varbūt jauns zīmuls tiks atrasts laukumā un tā tālāk. Varbūt ar pilspalu kāda vēstula tiks rakstīta, tā kā gaidām jaunas notikumus, jaunas intrigas, vislīga nekad jums neliks vilties, visu jums to labāko.